Sirsnīgu, radošu un jautru atmosfēru vienu nedēļu garās dienas nometnēs kopskaitā četrās ir iespēja izbaudīt 100 Jēkabpils apkārtnes bērniem no maznodrošinātām un daudzbērnu ģimenēm. Šādu iespēju sniedz nometņu organizatori un vadītāja Zanda Lamba kopā ar radošu pedagogu komandu, bet nometnes finansiāli atbalsta Amerikas labdarības organizācija Orphans Heart. Tulkojumā tas nozīmē bāriņa sirds. Stāstam, kā teikt, galvenā varone un iniciātore ir meitene no Latvijas, meitene no Bāriņu nama Līkumi, kura daudzus gadus atpakaļ kopā ar brāļiem tika adaptēta uz Ameriku. Nu, viņa ir izaugusi un viņa ir secinājusi, ka viņa ļoti vēlas palīdzēt bērniem no Latvijas, no tādām ģimenēm, kādā auga tieši viņa. Un viņa atrada dzirdīgas ausis Amerikā, uzmeklēja cilvēkus, kuri vēlas ziedot. Viņa atrada labdarības organizāciju Orphans Heart, ar kuras palīdzību tad viņi var šo finansējumu pārnest uz Latviju. Un savukārt šinī galā ir atraduši mani kā nometņu organizatoru, un mēs atkal sadarbībā ar Jēkabpils pilsētas pašvaldības sociālo dienestu, sadarbībā ar skolu sociālajiem darbiniekiem, meklējam atbilstošas ģimenes, tādas, kurām ir nepieciešams šis atbalsts. Sadarbība ar Amerikas organizāciju sākās pirms 4 gadiem. Iepriekšējos 3 gadus tika rīkota diennakts nometne 25 bērniem, bet šogad tika nolemts palīdzību sniegt lielākam skaitam ģimeņu. Tādēļ tiek organizētas 4 dienas nometnes, katrā piedalās 25 bērni. Nometnē pārstāvēta ne tikai Jēkabpils pilsēta, bet arī Krustpils novads un Līvānu novads. Visi šie bērni ikdienā piedzīvo trūkumu un citas grūtības, tādēļ viņi pauž lielu prieku par iespēju vienu nedēļu pavadīt sirsnīgā un jautrā kompānijā. Mēs te darbojamies ar visu un man te patīk lieliski. Mēs šeit daram darbus kādus un spēlējamies. Yes. Kas tev visvairāk patīk? Spēlēties. Zandas Lambas radošajiem kolektīvam šajās nometnēs palīdz arī divas brīvprātīgās no Amerikas labdarības organizācijas Orphans Heart pārstāvis. Dženetai šī ir pirmā misija ārpus dzimtenes. Latvijā viņa ir pirmo reizi. Latvija un Jēkabpils ir burvīga vieta, ko apmeklēt un kur strādāt. Un šeit ir ļoti daudz bērnu, kas nāk no mājām, kur ir nabadzība, alkohols un narkotikas. Šiem bērniem nepieciešama palīdzība. Viņiem vajag drošu vietu, kur doties, un pieaugušos, kas viņus mīl un rūpējas par viņiem. Tas ir tas, ko mēs cenšamies šeit darīt. Bērni piedalās ne tikai radošajās un sporta nodarbībās, bet arī brauc peldēt uz peldbaseinu, apmeklē kamaršļūkšanas trasi meža parkā, dzied un dara daudz citu lietu, kas rada prieku. Dalībniekiem tiek nodrošinātas vairākas ēdienreizes dienā, tādējādi ik vakaru, kad bērni tiek aizvesti mājās, viņi ir labi pāēduši. Nometnes vadītāja Zanda Lamba stāsta, ka par nometnes panākumiem vēsta bērnu izturēšanās izmaiņas. Ja pirmajā dienā bērni atnāk nopietni un drūmi, tad jau 3.–4. Dienā viņi ir atvērušies un smaidīgi. Vienīgais, kas dara skumīgus nometnes pedagogus, ir fakts, ka pēc nometnes šie bērni atkal atgriežas savā ikdienā, kas nebūtu nav prieka un pārticības pilna.